Re, viss ēters ir te! Šis rīts sākās ar ugunsdzēsēju sirēnām Iecavas novadā, kuru uzņēmuma Baltikovo angārā izcēlās paaugstināts bīstamības ugunsgrēks. Neviens cilvēks tajā nav cietis, bet putnu novietnē sadega 4500 vistu. Ugunsgrēka izcelšanās iemesls vēl tiek skaidrots, bet uzņēmuma darbība notikušais neesot ietekmējis. Turpina Aija Kīnca. Palīgā saucienu uz Iecavā esošo uzņēmumu Baltikovo ugunsdzēsēji saņēma īs pirms 4 rītā. Ugunsdzēsēji jau ceļā redzēja, ka ir liela dūma, ierodoties notikuma vietā dega angārs vistu novietnē. Primārais virziens bija aizsargāt blakus esošos angārus. Bija jau no karstuma un no liesmā bija deformējušās gan esošās, gan metāla konstrukcijas. Tātad kopumā dega angārs 2640 kvadrātmetru platībā, plus vēl apkārt dega 1000 kvadrātmetru sausā zāle. Notikuma vietā bija izsaukums numuru 4, tas ir paaugstināts bīstamības ugunsgrēks. No degošā angāra bija evakuējušies 18 uzņēmuma darbinieki. Notikuma vietā strādāja 28 ugunsdzēsēji. Dzēšanas darbos izmantoja 7 autocisternas un 2 autokāpnes. Īs pirms 7 no rīta ugunsgrēku lokalizēja. Pašlaik notiek konstrukciju demontāžas un gruzdošo vietu dzēšanas darbi. Par ugunsgrēku izcelšanās iemesliem noskaidros valsts policija. Ugunī gāja bojā 4500 vistas. Uzņēmumā skaidro, ka angārā notika tīrīšanas darbi un satikušo putnu varēja būt daudz vairāk. Putniem ir dzīves cikls un viņi bija sasnieguši savu dzīves ciklu tā kā norietās 90 nedēļas. Un šie putni tiek ņemti ārā no novietnēm. Un tā labā ziņa ir tas, ka, jā, ka tas jau lielākā daļa bija izvākti jau iepriekšējās dienās ārā. Un tāpēc paldies Dievam ir runa tikai par 4,5 tūkstošiem, kas joprojām ir milzīgs skaits, bet tie nebija visi novietni. Visā novietnē, ja nemaldos, aptuveni 130 tūkstoši putni. Par ugunsgrēku iemesliem arī pašā uzņēmumā nav nekādu versiju. Vienā no jaunajām ārpus sprostu vistu novietnēm, kur norisinājās darbi, izcēlās ugunsgrēks. Šobrīd notiek visas izmeklēšanas un eksperti un ugunsdzēsēji cenšās noskaidrot ugunsgrēku tēloņus. Tā kā mums pašiem arī šobrīd nekādu versiju nav. Uzņēmums zaudējumus vēl rēķina, bet notikušais neietekmēs olu ražošanu un produktu piegādi tirgotājiem. Aija Kīnca, Egors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.